Cilvēkam nepatīk, kad viņu sauc arī pa kungu. Es kāds divas reizes teicu, Lismēnt kungs, viņš teica, kad... Kalpa nav tā, kungs es neesmu pilnvērtīgs. Cik gads tad jūs vadījāt rojas dzīvi? Roja pavisam, es atnācu 60. Gadā, jā. Un te bangā arī apmēram to pašu visu laiku. Līdz 80. 7. līdz 88. Gadam. Un tagad jūrā? Tagad arī jūrā. Es be šo nodarbojos arī ar nopietnākām, teiksim, lietām. Mēs audzējam atkal kā diletanti, varbūt zinām mērā, bet tomēr pūlamies kaut ko arī darīt dzīvju audzēšanas, ne tikai viņu, teiksim, iznīcināšanas labā, bet arī dzīvju, teiksim, no labu zivju pavairošanu. Mēs audzējam stūras. Jā, par tām zivīm runājot, man bija tāda lieta, ka es nezināju zivi paltus. Un tagad zvejniekiem runājot, es uzzināju, ka ir zivs miķelīši, un es arī nezinu tādu. Vispirms paltos ir ļoti vērtīga un garšīga zivs, kuru mīt, jāsaka, tālās ziemeļjūrās, un tā tālāk viņi nonākus arī līdz mums. Ja? Pa miķelīšiem tas ir tāds, zināms, tāds aforisms. Redziet, tad, kad mēs te nodarbojamies ar to foreļu lietu, ja, ļoti daudz zivtiņas pašas kaut kādā veidā izmuka no mūsu dārziem. Ja. Mēs arī speciāli laidām jūrā mazuļus. Un tad tajā laikā tas bija 70. Gadu beigās, 80. Gados, 90. Gadu sākumā ļoti daudz bija foreļu Baltijas jūrā arī, bet ir sevišķi līcī. Un zinot, laikam zvejnieki, piekrast zvejnieki, ka tie nāk no bangas foreļu dārziem, tāpēc viņi laikam nosauc viņus pa miķelīšiem. Tā liekas, kaut gan es nejūtos nekādā veidā vainīgs. Bet šobam negaidiet no augšas, kā tev pasacīs, ko viss ir jādara, kādā veidā ir arī muļķīgi. Bet uz vietas ir reizēm es jums pasacīšu par grūti. Ja? Ja, piemēram, starp šim 50, piemēram, rojā esošajām firmām parādīsies kāds Jānis vai Pēters, ja? Kurš uzskatīs, kad viņš būtu potenciāli un godīgi, bez kaut kādām personīgām ambīcijām uzņēmies kaut kādu apvienošanu, viņu var arī nesaprast. Ne šodien vēl var nesaprast. Ja? Jo vēl, vienāds sakot, nav zilumu pietiekoši iegūts, vienāds sakot, zilumi jau vada domāšana. Ja? Biķi jo. Šodien ir svētki, arī svētki beigsies. Kā jūs domājat, kas tālāk būs? Mazliet viņa varbūt vēsturis. Ja? Neapšaubami jau nekad itsevišķi Kurzemes krasta zvejniekiem kaut kur vēl Lāča jeb Oskara laikos jau nebija nekāda sevišķi vieglā dzīve. Un tā dzīve viegla zvejniekiem arī nav nekādos laikos bijis, tikai varbūt izmantojot tomēr arī kolektīvās saimniekošanas priekšrocības, neskatoties visādām kļūdām un muļķībām, kuras te tika darīts, tomēr, jāsaka, dzīve pagāja tādi intensīvi un lielgan platu soli uz priekšu. Ja? Zvejnieki ir ļoti tāda krampīga tauta, ja, kurā neļaujās, vienāds sakot, kaut kā briesmīgi tur var ne pieaģitēties vai pierunāties. Viņi zina un saprot, vai nekā ar jūru jānodarbojas.